Labāko restorānu kafiju Black Professional piedāvā. Šodien tātad par seksuālās orientācijas publiskošanu par vai pret. Mans viesis ir Igors Masļakovs. Igors Mukļakovs, 39 gadi, IT mārketinga speciālists, No Pride dibinātājs, hobijs, profesionāla riteņbraukšana, datorgrafika, moto, dzīvo uz velosipēda. Cik tālu var iet kādas problēmas sāsināšanā, cik ir tā kapacitāte šajā lietā? Es zinu, ka rietumu pasaulē tas ir ļoti aktuāli un tur tā kā plus mīnus tās lietas ir nokārtotas, ja? Bet vai nav tā, ka tā dziļākā būtība tiešām sakņojas tādā konstruktīvā pieejā? Nu, ja jau reiz mēs esam tādi, un skatu pētījumi, un arī speciālisti saka, ka tomēr tā ir iedzimtība un ļaudis, ja tāda ir, kāpēc viņiem nedod tiesības dzīvot kopā, reģistrēt laulību, kopīpašumu, jā, vai arī, tad jau... Vai tā patiesībā tā robeža nav juridisko, teiksim, attiecību sakārtošana, vai tas nav tas, kur apstājās viss? Jā, sanāk, es daudz runāju, bet es paļaujos, tad Francijas valdība izveidoja darba grupu, kad viņiem pieprasīja atļaut laulības, jā, un rezultātā pēc gadu pētījuma viņi pateica nē laulībām oficiālā jomā, jo laulība kā tāda ir tradicionāla, viņa ir paredzēta bērnu aizsardzībai vairāk nekā pieaugušiem cilvēkiem. Attiecīgi pēc statistikas izrādījās, ka homoseksuālisti panākdami šo te laulību oficiāli arī nemaz tik daudz viņi neizmanto, viņiem viņa nav vajadzīga. Vai jūs prāt Latvija kādreiz līdz tam nonāks? Es domāju, ka kaut kāda partnerība viņi pieņems. Es arī varētu gandrīz piekrist tam, ka laulība ir tāds karstais kartupels vai tāds jēdziens, kas saistās ar šo tradicionālo skatījumu. Tas nenozīmē, ka kaut ko ļoti līdzīgu un paralēli nevar nodibināt cilvēku savā starpā. Juris Kaža, 60 gadi, žurnālists, Nozare LV redaktors, hobijs, lasīšana, vēsture, dators, moto par savu un visu brīvību. Vai nav pietiekama ar, teiksim, citu juridisko mehānismu, kā aizsargāt savas tiesības, īpašumu, mantojumu? Tas kļūst, zināmā mērā, mazliet sarežģītāk, un to vajadzētu izdarīt iespējams vienlīdzīgi, un īstenībā jau es kā libertāriešu filozofijas pārstāvis uzskatu, ka... to jēdzienu. Kas tā ir par nometni libertārieši? Libertārieši ir cilvēki, kas tic maksimālai individuālai brīvībai, kas tic tam, ka cilvēks pats pieder sev un šo pašīpašumu neviens nedrīkst aizskart un traucēt, teiksim, būdams pirmais, kas lieto spēku. Cik daudz grēkojuši ir tavi kolēģi atspoguļojumā un šīs dienas kārtības veidošanā, jo, cik es noprotu, tad Igoru izvēlējās par mērķi, viņu publiskoja un... Viņu par ļauno padarīja mēdī. Un notiražēja tālāk. Es domāju, ka tur teiksim, ir sabrucis, teiksim, tas turpinājums tai vārda brīvībai. Viens pasaka savu, otrs pasaka savu, bet tur neveidojās dialogs. Tas ir tā jēga vārda brīvībai. Igorā es jūtu apsūdzību vārda brīvībai. Jā, Latvijā vārda brīvība nepastāv. Tas ir mans secinājums. Bet pastāv brīva seksuālās orientācijas publiskošanas arēna. Minoritāšu pārstāvju uzsver, ka jūtas apspiesti, jo viņam atšķirībā no heteroseksuāļiem ir jābaidās publiskot savas attiecības, tāpēc, ka sabiedrība to nekavējoties uztver kā provokāciju. Piemēram, divas meitenes vai divi puiši iet pa ielu un tur rokas vai teiksim, iedod viens otram buču vai tam līdzīgi, tad tas uzreiz tiek uzskatīts, ka kāpēc, priekš kam tas ir jādara uz ielas. Un tāpat reizē cilvēki neaizdomājas līdz tam, kad heteroseksuāli pāri to dara uz ielas nepārtraukti mums visapkārt, un tas nevienam nelec acīs kā kaut kas īpašs. Vai tāpat mūsu žurnāli un avīzes ir pilni ar stāstiem par ģimenēm, par cilvēkiem, kas precās un šķirās. Garīdznieki tikmēr ir kategoriski, un homoseksuālismu nereti dēvē par slimību, ar kuru vajadzētu cīnīties, nevis lepoties. Kleptomāniju mēs taču nelegalizējam, ja? Cilvēks, kurš smēķē, viņš taču nevar pieprasīt savas tiesības, un ar kādām tiesībām cilvēki, kuriem ir, šāda, teiksim, trauma, var diskutēt, vai viņi uztver kā slimību, vai kaut ko tādu, ko nes sevi, vai tagad tas ir pietiekoši daudz, lai viņus legalizētu. Pētījumi liecina, ka aptuveni 3/4 Latvijas iedzīvotāji homoseksuālismu neuzskata par normālu. Savukārt tikai 18% aptaujāto piekrīt, ka homoseksuālisms ir normāla parādība jebkurā sabiedrībā. Vai demonstrēt seksuālo orientāciju?
Jā vai nē? Žurnālists pret pilsoni. Diāna un Gustavs arī par un pret. Kam taisnība? Vai jūsu draugu paziņu vidū ir daudz homoseksuālu cilvēku, vai vispār ir? Es jau no jaunības dienām pazīstu. Es esmu izaudzis Rīgā uz ielas, tā var teikt, jā, un tur mūsu vidū bija ļoti daudz visādi pārījuši homoseksuāls, lesbietes. Un es vēl šobrīd viņus pazīstu un satieku šos cilvēkus. Jā. Mozaīka veido tādu, kas nav ar mums, tas ir pret mums. Un tas ir padomju gara ideoloģija. Ja? Viņi nav spējīgi iet uz komunikāciju pie cilvēku. Viņi negrib... Mēs tikko noskaidrojam, ka tas ir rietumu pasaules fenomens. Tagad jūs sakat, ka tas ir tā kā padomju sistēmas aizmetnis. Padomju laikā bija tāds, kas nav ar mums, tas ir pret mums. Tas sākās jau kurā tur gadā, kad viņi sāka slaktēt. Es vienkārši, teiksim, es pazīstu Lindu Freimanu vairāk, tāpēc, ka viņas kopā strādāja Zviedrijas rādio, un teiksim, tad vienkārši es vispār nezināju, ka, teiksim, uz kuru pusi viņa ir vērsta, jo man tas nebija svarīgi. Bet man tā grūti ticēt, ka viņa būtu tik kategoriska. Ja? Varbūt citi tādi ir. Es vispār to viņu iekšējo, šīs organizācijas iekšējās lietas un nostāju tā tikai arī no malas skatos, kā žurnālists un kā cilvēks, kā teica, kura simpātijas ir vairāk tam vārda brīvības, izteiksmes brīvības, sabiedrības dažādības pusē. Kādēļ tieši šādi sadalās tīri psiholoģiski tā sabiedrība? Tas ir grūti pateikt. Domāju, te ir daļai padomju mantojums, te ir daļai informācijas trūkums, te ir daļai tas, ka mēs tomēr dzīvojam lielā lietas, kuras vienmēr tiek piesaistītas. Bet man interesē vairāk, kāds ir praida mērķis un kāds ir antipraida mērķis. Un par kādu naudu tiek organizēts nav praids, un par kādu naudu tiek organizēts praids? To es nezinu. Es saprotu, ka tātad praids tiek organizēts vairāk uz Eiropas naudām Amnesty International, tā, viņi tiek finansēti. Ja, tad, kad es uzsāku nopraida aktivitātes, viņš tika finansēts no man uzņēmuma. Kā rezultātā es arī iedzinu bankrotā viņu, tāpēc, kad es iztērēju visu naudu uz to. Tā tas ir. Jo priekš manīm tas bija ļoti svarīgi. Man nefinansēja neviens, nedeva naudu. Bija daži ziedotāji, kas kaut ko darīja. Visus tos krekliņus, visas taisīja. Tās bija mārketinga aktivitātes, lai pievērstu uzmanību. Tas bija vienkārši mans kliedziens uz to, ka man vēra ciet muti un neļāva izteikties. Kas vēra ciet muti, kas neļāva? Es jums paskaidrošu. Es jau daudzreiz to teicu, es biju aizgājis uz pirmo praidu paskatīties, kas tur notiek. Priekš maniem tas bija šoks, jo es pirmo reizi kaut ko tādu redzēju. Es biju redzējis agrāk ārzemēs, un tur pliki cilvēki var mīlēties uz mašīnu jumtiem un viens ar otru anālu seksu nodarboties tieši praida laikā. Es esmu to redzējis. Jā, bet Latvijā jau tāds fenomens it kā nav bijis. Bet ja tā ir bijis citur, vai jums ir pamats domāt, ka tā nebūs arī šeit? Minoritātes pārstāvošie aktīvisti nenoliedz, ka viņu nākotnes mērķis ir likumīgas ģimenes veidošanas un bērnu audzināšanas iespējas Latvijā. Oponentu šādu notikumu attīstību dēvē par galējo robežu. Un nākošais solis tad būs bērnu adopcija. Ja jau mēs piešķiram statusu, tad pie tā jau neapstāsies. Un es domāju, ka šeit skatītājiem un klausītājiem ir nopietni jāpārdomā par tām briesmām, cik mēs visā esam attālinājušies no veselā saprāta. Arī liela daļa mediķu piekrīt garīdzniekiem, uzsverot, ka ģimene ir tikai un vienīgi vīrieša un sievietes savienība. Un tieši tāda vide bērnam ir vislabvēlīgākā. Ja ir tēvs un māte, kas savā starpā cīnās, tad viņi pietiekoši labi var izveidot tādu situāciju, ka bērni var tomēr būt paši priekš sevis, bērni savās interesēs. Un to nevajadzētu nekad aizmirst diskutēt par šīm lietām. Vai demonstrēt seksuālo orientāciju? Jā vai nē? Žurnālists pret pilsoni. Diāna un Gustavs arī par un pret. Kam taisnība? Sarkanā līnija ir tā, ka viņi uzbrūk. Viņi nevis nāk iekšā un sakot, mēs tādi esam, pieņemiet mūsu kaut kā risināsim. Ko jūs uzskatāt par uzbrukumu? Jā, uzbrūk mūsu vērtībām. Es paskaidrošu. Mēs paņemam tātad jēdzienu praids, tas ir lepnums. Ja? Viņi uzbrūk tieši kristietībai ļoti agresīvi. Praids tas ir lepnums, un pēc Bībeles lepnums ir vislielākais grēks. Viņu simbols ir varavīksnes krāsas karoks, kas ir Dieva derības zīme ar kristiešu, ar cilvēku. Ja? Un attiecīgi viņam pasaules praidi notiek Jeruzalemē, kristietības šupulī. Vai tā gadījumā nav jūsu geju, lesbiešu un jūsu kristiešu problēma? Nē, tā nav. Ko darīt, lai tā vairs nebūtu problēma? Kā to var risināt? Pirmkārt, jānostājās uz spārnu ceļu kaut kādu. Otrkārt, vajadzētu, lai valdība tiešām pārstāv tautu un lai cenšas risināt šīs problēmas. Tas nekad nenotiks, to mēs zinām. Jā, es arī neceru uz to. Bet, varbūt šajā gadījumā kāds tiešām sociālās dimensijas komentārs.
par šo, ko darīt ar Ko darīt, jā. Es domāju, ka vismaz attiecībā uz to, kas ir dzirdēts no šunīs praidos Latvijā, tur nav asi uzbruks kristīgai ticībai. Turpat ir uzstājies mācītājs, cālīts, tur ir piedalījies cilvēks, kurš savos blogos un visur citur, kur viņš sevi kaut kādā veidā paši identificē Kārlis Streips, kurš iet baznīcā, kurš sev kristīgu cilvēku tur. Galvenais jau ir tātad, paņemsim Zviedrijas piemēru. Tur ir tā, ka, ja mācītājs baznīcā pasaka no Bībeles nolasa pantus, kur ir teiks, ka homoseksuālisms ir grēks, pa viņu var iesūdzēt jau tiesā. Un tādi precedenti ir 3 gadi. Vai tā ir? Kaut kas tāds ir bijis, bet es domāju, ka tas gan Zviedrijas preses un vārdu brīvības likuma testa neizturētu. Jā, nu kāds jau var mēģināt to darīt. Un, teiksim, visi tiek, vairāk man ir pieredze ar Amerikas praksi, visi tie spriedumi, kas ir paplašinājuši vārda brīvību pēc Amerikas konstitūcijas 1. papildu pānti, visi bijuši saistīti ar kaut kādiem šitādiem centieniem, kaut ko tur aizliegt, kaut ko tur sodīt. Psihologi uzsver, ka liela daļa no homoseksuāļiem ir jau piedzimuši ar šāda veida seksuālo orientāciju, kas nav izmaināma un sabiedrībai būtu to jāpieņem. Psihoterapeits Viesturs Rudzītis stāsta, ka viņa prāta homoseksuāļu centieni sasniegt savus mērķus, kas šobrīd noris Latvijā, nav problēmas risināšana, bet gan nebeidzama cīņa starp oponentiem un atbalstītājiem. Tas ir drāmas 3 stūrs, ja? Kur ir upuris, tur tūlīt pat vajag vēl 2. Ja? Tad vajag vajātāju un vajag glābēju. Bet upuris ir priekš tam, lai cilvēks, upuru loma, tāpēc, lai cilvēks sadziedētu zaudējumu kādu. Bet tiklīdz kā sākās upuru lomas svara, tā atkarība kļūst par zaudējumu sadziedēšanu, kļūst par mūžīgu cīņu, par tādu kā ideoloģiju. Ja? Ka tur nav tas mērķis tā kā, atrisināt šo jautājumu, nolikt pie malas, bet nē, mūžīgi viņu muļļāt. To es nevaru atbalstīt. Vai demonstrēt seksuālo orientāciju? Jā vai nē? Žurnālists pret pilsoni. Diāna un Gustavs arī par un pret. Kam taisnība? Kas mums būtu jādara, teiksim, ejot, raugoties saulainā tādā, mums būtu jāizliedz Praids, vai kaut kā jāmēģina risināt to, lai viņš nebūtu tik agresīvs, varbūt? Praids, es neuzskatu, ka Praids ir kaut kas aizliedzams atļaujams. Tiešām, ja cilvēkiem ir vārdu brīvība, viņš var iet. Kāpēc tieši Praids? Jo mēs tajā brīdī ir vieglāk tajā brīdī sakopojās un akcentējās daudz uzmanības uz to brīdi. Ja? Un tajā brīdī viegli iegūt platformu, uz kuras tu vari runāt. Un ikdienā es uzrakstīšu kādu preses relīzes, presē viņi pat nepublicēs. Jā, bet Praida laikā tas notiek. Bet tā lielā atšķirība starp totalitārām un autoritārām sistēmām un atvērt demokrātisku sabiedrību, ka katrs var censties iegūt šo platformu un iegūstot šo platformu, tad paust kaut kādu viedokli. Vai tas ir konservatīvs, kristīgais, vai tas ir... Kādas ir tavas nākamās darbības šobrīd? Kad Praida nav Rīgā. Jā. Pret ko jūs tagad cīnīsieties? Šogad nav tāpēc, kad ir vēlēšanas. Šie cilvēki ir pietiekoši gudri. Pagājušais vēlēšanu laikā viņi zaudēja. Šogad vēlēšanu laikā viņi izdomāja netaisīt. Vai pienāks diena, kad mēs šo neuztversim sāpīgi, arī tad, ja viņi mēģinās pasniegt agresīvi? Jā, Čehijā es redzēju, tas ir atrisināts un tur diezgan viņiem tas viss ir mierīgi un klusi un viss darbojās. Un diezgan, tāpēc, kad viņiem tomēr ir demokrātija lielāka. Vai jūs prāt, pie mums ir arī vajadzīga lielāka demokrātija? Varbūt izmaiņas likumdošanā? Protams, likumdošanai nav nekādas vainas. Vienīgi tas 157. pants, ko tur var cilvēkus, teiksim, krimināla lietas iesākt par kaut kādu godu un cieņu. To vajadzētu svītrot. Jā? Varbūt arī 116. satversmes pantu, kas tur kaut kāds izņēmumu gumiju paragrāfs uzstāda vārda brīvība. Bet citādi mums ir kārtība, mums ir sabiedrība jāmaina. Mums ir jāmaina sabiedrība tādā ziņā, ka neviens par to necepās un neuztrauc. Jā, bet Igors ir liela sabiedrības daļa. Un viņš nolēms turpināt cīņu. Brīvi viens otru... Es domāju, šeit mēs jau sākam iet otru vāpli. Un tev, Diana, es teikt, pirms bankrotē demokrātija, mēs varam teikt, ka kam taisnība vai cilvēkiem, kas savas vērtības sargā veidā un nevēlas demonstrēt savu seksualitāti zāru, vai tieši tie, kas demokrātija jau iekļaujoties to vēlas darīt, bet saprāt robežās. Kam taisnība lemsiet jūs? Sabiedrībai būtu jābūt vienkārši informētai un jāizdara secinājumi. Un kur gan labāk, ja ne globālajā tīmeklī, un mūsu diskusija paliek atvērta. Savukārt rīt mēs atgriežamies jau ar pavisam citu un nemazāk interesantu tēmu. Paldies, Igor. Paldies, Jūri.